Svētdiena ir tēva diena. Un šajā gadā tā aktualitāte saistībā ar tēvdienu ir vēl mazliet lielāka nekā citus gadus, jo ir tapis tāds interesants pētījums vai vairāk par šo tēmu. Un par tiem vairāk zinās pastāstīt Karina Rubena, jo viņa atrodas Vērmanas dārzā. Un tur arī šajās dienās tāds īpašs tēviem veltīts un ne tikai ģimenēm veltīts pasākums, bet vairāk Karina. Karina, labrīt. Vārds tev! Jā, labrīt, kolēģi. Es tieši Dāvi gribēju teikt, ka es šeit stāvot un gaidot, kamēr tu beidzot man dosi vārdu, esmu izplānojusi tev sestdienu. Un faktiski ne tikai tev, bet visiem foršajiem tētiem un principā visām ģimenēm, kas ir ap tētiem, jo sestdiena, starp citu, ne tikai šogad, bet jau 5. Gadu pēc kārtas Vērmanas dārzā norisināsies tēva dienas festivāls. Uz to aicināti tiešām daudz, te būs daudz jautru pasākumu, bet lai uzzinātu sīkāk gan par šo festivālu, par to, kādi tie mūsdienu tēti ir, esmu aicinājusi uz sarunu mamām un tētiem LV vadītāju Ingu Akmentiņu Smildziņu. Labrīt! Labrīt! Mēs noteikti atgriezīsimies arī pie paša festivāla, bet vispirms gribās tiešām jautāt, jo es zinu, ka jums ir arī pierādījumi, ne tikai tādi novērojumi par to, kādi tad ir tie mūsdienu tēti, kā viņi iesaistās bērnu audzināšanā un par ko mēs viņus varam uzslavēt tajās attiecībās ar bērniem. Jā, mēs šogad pirmo gadu veicām tādu aptauju, aptaujājām pašas tētus, lai viņi salīdzina, kādi ir viņi un kādi bija viņu tēvi, jo mēs šo te 5 gadu laikā organizējot festivālu esam novērojuši, ka tie tēti tiešām ir savādāki nekā, piemēram, tēti pirms 20 gadiem. Un ko viņi paši saka, ka viņi, piemēram, 4 biežāk samīļo savu bērnu, saka viņam, ka mīl, arī vismaz 2-3 reizes biežāk atvainojas savam bērnam, ir kļūdījies attiecībās, vairāk iesaistās tādā aprūpē, tā kā tēti paši, arī saka, ka 2 retāk viņus pēr nekā viņus bērnībā pēr vai uzšāva pa dibenu, tā kā tie tēti tiešām ļoti ievērojami mainījušies. Tas, ko viņi vēl paši saka, ko viņi varētu darīt vairāk, piemēram, iesaistīties tur, piemēram, bērna gulēt likšanā vai vairāk iet uz skolas pasākumiem, skolas sapulcēm un vēl mazāk, piemēram, nodarboties to, ka, nu, fiziski soda bērnus, un to tad izslēgt vispār no savas darbības. Un kā jums kā speciālistiem no malas raugoties arī liekas, jā, nu, protams, ir tie plusi un ir tas, kas ir mainījies, bet kas ir tas, pie kā vajadzētu piestrādāt? Arī varbūt šīs sabiedrības izglītošanas ziņā. Kopumā mēs vispār arī paši vērtējām šos datus, kāpēc tad notiek šīs pārmaiņas un arī to, ko es jau minēju, kur viņi varētu augt. Tad viens ir tas par to, ka tēti izglītojas vairāk. Tiešām ir daudz vairāk izglītojušas informācijas par to, kā tētim vajadzētu iesaistīties bērnu aprūpē un arī nu, par to, cik viņš ir nozīmīgs, ka viņš ir tieši tikpat nozīmīgs, cik mamma. Un es domāju, arī rīkojot šo te tēvdienas festivālu, tā sabiedrības doma mainās un novērtē, ka tēti ir daudz un forši viņiem vajag pateikt paldies, un līdz ar to arī tā pati sieviete, tā mamma, arī vairāk iespējams uzticās tētim, ka viņš spēja izvēlēties forši apģērbu bērnam, nevis teikt, o, kāds tu nesmugu zeķīti šodien uzvilki, ja? Vai ka viņi vairāk arī uzticās. Par to pašu sestdienu, kas tad šeit notiks, kas šeit ir gaidīts un kādi būs tie pasākumi un tās aktivitātes? Jā, mēs no 2012. Sākas gājiens pie brīvas pieminekļa, kad mēs dodamies tādā svinīgā, skaistā, sirsnīgā gājienā, kurā piedalās ģimenes, bet mēs redzam, ka jau tā tradīcija tiek ņemta līdz arī vecucāki, un gājiens ir pa brīvības ielu, tālāk Pelsbets ielu, turpat arī ienāk šeit te parkā iekšā. Tas tāds ļoti sirsnīgs un skaists, un atceroties, ja, ka mēs to pirmo gājienu rīkojām pirms 5 gadiem, mēs mazliet bijām sabijušies, likās tā brīvības iela tagad slēgta, vai te vispār tie vīrieši atnāks un ģimenes vai atnāks, un latvieši tomēr tādi, nu, tā, ka tas iespējas tādi sevī un ieraušies, bet nē, jau pirmajā gājienā bija ap 2000 dalībnieku, mēs bijām ļoti lepni par to, un par to, kas notiks Vērmanas dārzā, aktivitātes visu dienas garumā. Es pats saviem bērniem stāstu, kas gaidām šogad, un viņi ir ļoti, liekas, wow, būs ļoti labi. Piemēram, būs orientēšanās sacensības, tādas lāzerkaujas, būs lielā loterija, kur visas lozes ir pilnas. Nu tā, kad labirints un koncerts, nu, uz ko bieži vien nāk tieši vecvecāki skatīties. Tā kā tur būs tās aktivitātes ļoti, ļoti daudz, un mums pašiem ļoti patīk.
Jā, labi, tiešām saku jums lielu paldies, tad lai izdevusies sestdienu un nu, es varētu vēlēt, lai labvēlīgi laikapstākļi un lai tēti nenobīstās un tiešām atnāk. Jā, mums ir tēti, kas nākuši iepriekšējos gados un teikuši vienalga, kāda būs laikapstākļi, lietus vai sniegs viņi būs un piedalīsies šajā te gājienā. Es vēl piebildīšu šo te mūsu tradīciju, mums viena kolēģa Audra. Katru gadu ierodās ar, uz tādienas festivālu gumīniekos un saka, viņi viņus nedrīkst vilkt nost, jo citādi sāks slīt lietus, tā kā mēs ticam šiem gumīniekiem, ka arī šogad nostrādās. Ļoti labi, tiešām. Un tad jau uz tikšanos sestdien Vērmens dārzā.